Cienījamā Saeimas priekšsēdētāji, kolēģi, godātais Kučīnska kungs. Jāsaka tā, ka kopš vakardienas esmu sākusi justies šajā tribīnē nedaudz nedroši, jo Drošības policijas priekšsēdētājs vakar intervijā ir teicis, ka kritizējot valdības darbu, mēs varam nonākt pretrunās ar valsts drošības interesēm, un tādā ziņā man acīm redzot jābūt gatavai iziet no šīs zāles saslēgtai rokudzelžos. Bet cerot, ka tas nenotiks, tomēr pievērsīšos šim ziņojumam. Jāsaka tā, biju ļoti pārsteigti un iepriecināti dzirdot, ka šī ir Nacionāla konservatīva valdība. Es ceru, ka kolēģi no Vienotības tam arī piekrīt, un kā arī jūsu politika turpmāk būs nacionāla konservatīva. Bet tas, kam es gribu pievērst uzmanību, ir, gribu atgādināt, ko jūs no šīs tribīnes teicāt pirms mazliet vairāk kā gada, 2016. gada 11. februārī. Jūs teicāt, ka valdībai jābūt komandai, kas strādā visas sabiedrības, nevis dažādu politiskai elitei vairāk vai mazāk pietuvinātu interešu grupu labā. Analizējot šo, manuprāt, ļoti svarīgo un ar saturu piepildīto teikumu, man jāsacina, ka no vienas puses valdības ministrs saka, ka pensiju naudu būtu jāiegulda ceļu remontā, no otras puses saka, ka ceļu remontā pensiju naudu no sociālā budžeta ieguldīt nav iespējams, ka jāatbalsta daudzbērnu ģimenes un it īpaši trešā bērna piedzimšana ģimenē, taču ieskatoties atslēgas caurumu plānotajās nodokļu reformās, mēs redzam, ka vislielākie ieguvēji no tām būs bezbērnu ģimenes un bezbērnu minimālās algas saņēmēji. Lasam ziņojumā, ka Labklājības ministrija plānojas, acīm redzot, kaut kā pievērsties sabiedrības novecošanas izaicinājumiem, taču tas nekādā veidā nav sasaistīts ar to šajā pašā ziņojumā esošo citu nodaļu, kas skar demogrāfijas jautājumus. Turklāt man jāsaka, ka ziņojumā trūkst vienas ļoti būtiskas prioritātes – budžeta naudas dalīšana deputātu kvotās. Jo ja reiz ir runāts par demogrāfiju, kurai atvēlēts 17 miljoni no valsts budžeta naudas, tad 26 miljoni, kas sadalīti deputātu kvotās, jau tomēr ir vairāk. Un tā būtu lielāka prioritāte par demogrāfiju vismaz 2017. gadā. Turklāt jāsaka, atkal turpinot par šo pašu demogrāfiju, ka ar vienu roku it kā kaut ko dodot, ar otru roku mēs paņemam atpakaļ. Proti no 2017. gada teju visos privātajos bērndārzos, pateicoties valdības pieņemtiem lēmumiem, ir paaugstinājusies mācību maksa. Tādējādi atkal liekot ciest tiem vecākiem, kur bērni kaut kādu iemeslu dēļ nemācās pašvaldību bērndārzos. Tas, ko mēs vēl redzam ziņojumā par bērniem, kuri palikuši bez vecāku gādības, jāsaka, vēl nesen Saeimai bija iespēja lemt par šo jautājumu. Tajā brīdī Saeima izšķīrās, ka tomēr ģimenisks atbalsts un deinstitucionalizācija nebūs prioritāte vismaz tuvāko 2 gadu laikā. Tajā pašā laikā mēs turpinam par izglītību. Būtu labi, ja tie bērni, kuriem nav šīs ģimeniskās aprūpes vai kuru aprūpi ir uzņēmusies kāda no viņu nebioloģiskās ģimenes, tad būtu iespēja tomēr arī iekļauties izglītības sistēmā, kas šobrīd, diemžēl, ir ļoti pretrunīgi un nav īpaši iespējami. Vēl es gribētu aicināt varbūt tomēr ieklausīties kaut nedaudz tajā, ko no šīs tribīnes saka tik ļoti nīstamā un nievātā opozīcija, jo jāsaka tā, par to, ka ir problēmas ar kadastrālo vērtību noteikšanu, mēs šeit runājām jau gandrīz pirms gada. Jauki, protams, ka šobrīd arī valdība ir līdz tam nonākusi, bet varbūt mazāk problēma būtu bijis tad, ja jūs būtu ieklausījušies tajā, ko mēs šeit runājam un kādus priekšlikumus mēs šeit iesniedzam. Ministrs prezidenta kungs, mans kolēģis Mārtiņš Bondars jau no šīs tribīnes teica, ka jāstrādā vēl viens gads. Es ceru, ka šis gads būs ražīgāks, auglīgāks un piepildītāks par to, kas ir bijis līdz šim. Es ceru, ka veselības jomā plānotās reformas būs veiksmīgākas par izglītības jomā aizvadītajām reformām un ka
demogrāfija būs nākamajā gadā lielāka prioritāte par deputātu kvotām. Paldies!